Kas tu dekārt to dokumentu, ja? Kas tu lasi viņu? Nu, lasi to dokumentu. Palasi cilvēkiem. Labāk skaļi visiem nolasīt. Nu, jā, tas gan. Vai tas kaut ko pasakīt? Katrs, kamēr izlasīs, tas būs garš tās. Nu, katrā. Un jau arī ne. Bet tu ar akcentu lasi, ar pietu. Ar pietāti vai apietu. 3 minūtes dod laika. Centīšos, bet nevar apsolēt, ka 3 minūtes iekļaušos, bet nopsāk ir iespējama vairā. Te nav runa pa daļrunī. Tā, spriedums. Šeit ir rakstīts spriedums. Latvijas Republikas valsts vārdā. Siguldā. Tā, Latvijas biedrības godu, Latvijas godu tiesa. Šādā sastāvā Valdis Fermantāls, Margarita Šteina, Astrīda Bēzņa, Kārlis Ozoliņš, Ēriks Lūriņš, Jānis Dumpis, Ines Klibiķe, Gunārs Goba un arī tajā skaitā es. LGTS sekretārs Kārlis Ozoliņš. Tas, es nezinu, vai bija aizlasa vai ne, bet nu es izlasīju. Latviešu biedrības likuma komisijas Latviešu goda tiesas LGTS priedums sakarā uz vietu no AD banka. ABB ļaujas ekspropriēt komitejas vietās dzīves vietas un zemi izrūt Gilas mūžā Rokas vietas. Latvijas pamatizētā tiesa, Latvijas goda tiesa, kā Latvijas Republikas valsts pamatizētā vāras izpaukme, īsteno svētotnes jūdzo pārtu. LGT, kas ir Latvijas goda tiesa, darbība atbalsta ANO deklarāciju par pamatizētā tiesītājumu. Paņemtu kopā ar Latviju 2007. Gada, kas tā septembrī rakstījušās valstis. LGT, mums atvērnāts Latvijas bērnības mājas labā, labi LV. Latviešu goda tiesa 3.8.16 izbraucot uz sēdes Siguldā, Rīgas rajona tiesa namā. Notika pusmedība, kad dodas maizdienas mēģinājumā notvērt tiesas sēdi. Pagāt tad sekretāja rāda nozīmības dokumentālo tiesas video kronikā atrodam, kur Latvija jūta kuļa kom. Maizdienas mazā kambarī ar divām sēdvietām, mēģināt ierunāt vietināt un mēlēs Latviešu biedrības pārtājus. Uzfilmēt, teicot nepatiesību, ka tiesa zāle nav pieejama, tādējādi izturoties pretiesiski pret Latvijas pilsētību, Latvijas Republikas valsti un tiesu un valsts iestāju Latviju biedrību. Pateicoties, kādās tev uzmanībai, tas ir mums vēlāk, Latvijas biedrības tiesa, ko mēs turpināsties zāle. Un nostarpjos, ka Maija Reimana necilvēts ir uzskatīt, viņiem pārti var atcelt viņiem pamatot, jo teikt, ka noraidīja. Un var darīt to nepārsūdien. Maija Zrēmans personīgā tiešā un netiešā interesēta lietas iznākumā ārzīm maks labāk būt ilgi skaidra procesā, kurā Zrēmani domā, ka viņiem ir klusumā. Labi. Sēdien notiekošās dažiem LGT tiesnešiem, gan ir īcensas personāli pretiesas personālumus. Rīgas Latvijas biedrības priekšsēdētāja un apsardzes priekšniekā tiesvēršanā. 95. Programma, kas ir Rīgas Latvijas biedrības brutālās okupācijas, 82.93. un līdēja tos apkārtības LGT panta īstenošas likvidācijas visā Latvijā. Balstoties Latviešu biedrības pamatizētāju deklarācijās un ANO deklarācijā par pamatizētāju tiesībām, Latvijas goda tiesa vienbalsīgas priešu spriedumu, kas stāja spēkā no tā 52. Atzīt Maija Zrēmanis visus lēmumus lietā, kad lietas nekojas ciparam nosaukums, kurš spēkā nesašam un atgādināt Maija Zrēmanis no tiesnesis amatē, pamatojoties uz rietumas noraidījumā un šeit uz rietumas noraidīja vai komentās ir vietumas, noraidījumā un šajā LGTS spriedumā mēģinātējiem faktiem. Lēmums nav pārsūnums, norekspējas. LGTS priekšēts valsts rematās, Ines Klibiķe un pārsūnums. Bet kur tas dokuments tālāk dosies? Ande, nu pārāc. Skurien, kur dokuments tālāk dosies? Nē, komentēt,
Es arī apstājos brīdī. Nē, tev es teiktu, bet... Nu, rītā, jā. Es tieši šodien gribēju. Tā jūs arī pasūtījāt, izteiksmīgi mēģināt. Izteiksmīgi, bet tagad es pasūtījāt. Protams, viņam ir jāatvar. Nepateicu, kurā vietā komatīrē. Viņš jau ir aizsūtīts uz Siguldas tiesu, protams, pašu, kurā Drēmani strādā. Bet viņš ir aizsūtīts kā... Tā kā kas apelācija, kas atcīt? Viņš ir aizsūtīts kā daļa no apelācijas dokumentiem, jā? Un pēc tam es arī nolasīšu pašu apelāciju, kas ir 9 lapas. 9 lapas, jā? Pasties lapas, tu man. Un... Mēs esam tagad nokļuvuši nākamajā līmenī, jo mēs tagad jau paši lemjām savus tikumus, paši savu tikumu došanu. Mūsu goda tiesa spriež pašu tiesu un apstādina karu, kas cilvēkus mūsu pamatiedzīvotājs dzen ārā no mājām, no dzīvokļiem. Bet, protams, mums šobrīd vēl trūkst izplatības, lai cilvēki leģitīvi ticētu tam, ka to var izdarīt, ja? Un tāpēc mēs vedam sarunas ar Vējoni, ar Kučinski un Mūrnieci. Un Mūrniece ir atbildējusi. Un cik es līdz ar to sapratu, ka, nu, jā, caur viņu tas ir jādara, ja? Kur ir tās durvis? Kur ir durvis? Jā, tieši. Jā. Forma, kā... Forma ir, protams, ļoti primitīva, nu, bet... ka viņi ir pieņēmusi zināšanai. Ā, nu tas viss ir tagad. Visas... Nē, nē, nu visas. Un tālākas? Bet tas, kas ir jāizdara tagad, ir jāpiesak personīgā vizīte Latviešu biedrības goda tiesai un tikuma komisijai un valsts locekļiem, ja? Un vienkārši jāpanāk. Lai šis augstais karš pret Latvijas pamatiedzīvotājiem tiktu tagad apstādināts. Un apstādināt to var caur bankām. Mums vienkārši jābūt savām bankām un mēs un savām tiesām. Tas ir divas vissvarīgākās struktūras – bankas un tiesas. Un kā jau mēs izbraukuši Siguldā, tiesu noturējām, tas ir dokumentēts, ja? Mums tas bija visveiksmīgākais no mūsu tiesu visveiksmīgākā no mūsu tiesu sēdēm, tā, kad tiešām tiesneši atbrauca uz Siguldu un vienlaicīgi ar Dreimanes mēģinājumu veikt tiesu noturēja paralēlu tiesu, Latviešu goda tiesu, un atzina Dreimanes lēmumu par, un visus nākamos lēmumus par spēkā nesuši. Ja? Un līdz ar to ir izstrādāta metodika, Andis man, līdz ar to ir izstrādāta metodika, ja? Kā mēs varam to visu sakārtot, un ko vajag darīt, vajag iedvesmot pārējos cilvēkus, ja? Kad viņi var veidot paši savas latviešu biedrības, filiāles, nodaļas, latviski runājot, ja? Jebkurā vietā Latvijā, tikai paziņojot mums, centrālajai latviešu biedrības organizācijai, struktūrai, ja? Ka viņi grib tādu un tādu nodaļu atvērt, un tur viņi var atvērt arī savas tiesas. Tāpat tās, kā ir Anglijā un Amerikā, kur ir parasti pilsoņi, kas zināmā skaitā savākušies, tiek uzskatīti par tiesnešiem. Ja? Kā viņus sauc Anglijā? Nu, bet tu taču zini, kā Anglijā ir, vai ne? Kur
Es pirmo reizi ir, ka tā Anglijā ir. Ir tā, jā. Un Amerikā... Tu taču jūs filmās esat redzējuši, ka tur ir sēž vesela strīpa cilvēkiem, ja, kur ir uzaicināti burtiski, pilnīgi, statistiski... Kā to sauc? Nejaušības veidā, ja? Tur nav cilvēki, kuri ir īpaši kompetenti vai kādas izglītības. Viņi var būt pilnīgi bez augstākām izglītībām, ja? Viņus statistiski, aizmirst to akadēmisko vārdu, bet kad nejaušības veidā katalogā atlasa cilvēkus, uzaicina viņus un viņiem ir jālemj tiesa. Bet šī gadījumā mums ir mūsu paši pamatiedzīvotāji piedevām vēl atlasīti tikumīgi un godprātīgi, ja? Un, bet tāpatās, jebkurā novadā cilvēki var, kā to dara Amerikā arī, ja? Šī gadījumā 9 gabali salasīties un par saviem pamatiedzīvotājiem lemt tiesu. Izvērtēt apstākļus, un šī gadījumā jautājums ir par to, ka mums ir izveidojušās šīs ārzemju korporācijas, kuras ir pārņēmušas šeit varu. Un lieta ir tāda, ka šie uzņēmumi nav cilvēki, viņus sauc par juridiskām personām. Un atdod mūsu cilvēku īpašumus, mūsu senču īpašumus viņiem. Lai gan tie vispār nav cilvēki, tie ir milži uz māla kājām. Jā, viņiem nevajag ne ēst, nec kur apgulties, nec kur aiziet un burkānu uzaudzināt, jā, lai izdzīvot. Viņiem nav senču tiesību šī zemē, atnāk ārzemju korporācijas un 130 gadu atpakaļ Amerikā, juristi ASV izdomāja šito triku, ka ārzemju ka radīja šīs korporācijas juridiskās, ja, kuras guva personas statusu un viņām tika piešķirtas konstitucionāls parlamentārs tiesības. Un uz šitā juridiskā trika ir izveidots šī uzņēmuma, kuri var visu pārņemt, ja? Un viņi ir nemirstīgi. Viņi nekad nenomirst, viņi nenovecos, viņi vienmēr atjaunosies ar jauniem darbiniekiem un viņi var būt ārzemnieki un viņi var izdīt. Un tā tas notiek. A biedrības arī ir juridiski personi, ja? Jā, bet nu, biedrībām arī nedrīkstētu būt konstitucionālas tiesības, ja? Tikai dzīvām personām drīkstētu būt pilsoņu tiesības, ja? Kas paredzētu Satversmē. Nevis, ka var ņemt īpašumus, atņemt, ja, pamatiedzīvotājiem. Tādas tiesības nedrīkst būt nevienam uzņēmumam, vispār. Un, viņam ir tik daudz kredīt, ja viņš ir tik daudz, ko lai ņem? Vienkārši, kā jau es, šitā ir tā metodika, kad jānodibina pamatiedzīvotāju tiesas, deviņu cilvēku tiesa, un iet uz to tiesu, un pasludina tās tiesas lēmumu par neleģitīmu, un uzņēmumu, kurš nav vispār cilvēks, kurš ir atnācis cilvēku burtiski apēst. Tas ir tā, ka atnāk kanibāls un apēd vienu dzīvu cilvēku sanāk. Nu, bet tās uzņēmums, ja? Kurš, kādu piemēru? Piemērs ir mani pats zemi, ja? Pa? Nu, manas pašas zemi, nu. Kad atnāk Nordea banka, kura vispār nav dzīva persona, ja? Un tagad ņems manu zemi. Kur ir banka tā? Nordea. Nordea? Jā. Tā es jau mācīju Luksemburgā vispār maņķējību. Jā, bet nu visas bankas ir leģitimizētas tagad darīt nosturīt. Kādu pamata tev to zemi grib atņemt banka? Nu, kredīta pamata, jā. Kredīts nav atmaksāts. Bet ko labi dar viņa, šo mēs nav lejātiek labi. Un viņi procents pēc idejas pamatiedzīvotājiem nedrīkst. Tātad, ko lai banka darēm? Tas viss ir atrisināts, jā. Bankā jau ir iesniegts rīkojums, Kārli, jā, un es pēc tam... Banki ir ļoti jau naudāšu nopīcē,
Tad, un ja tu nevari maksāt atpakaļ, nu ko lai banka... Nē, nu tur ir tas lielais jautājums, pa to arī vajag parunāt, vai es vispār dabūju to naudu. Kā sauc to likumdošanu, kas diktē bankām tos noteikumus? Vai tā vispār bija nauda? Tas ir jautājums arī, ja? Bet tu tik pie zemes. Bet mani, mūs visus piemānīja, ka tā ir nauda, tā nav nemaz nauda. Mums būs nauda tad, kad mēs viņu paši pārvaldīsim. Ja? Kad mums pašiem būs savs pārvaldīts bankas, tad mums būs sava nauda. A mēs esam spiesti izmantot ārzemju bankas, lai varētu izdzīvot. Ja? Un ņemt tur kredītus, jo citus iespējas nav. Pareizi, vispirms ir jāveic saimnieciskā darbības tās zemes, lai varētu atdot to parādā. Uzreiz, un pa šito jau sūdzējās par televīziju, arī starp citu stāstīja, ka tikko uzņēmēji uzsākt savu darbību, ka mums šitāds lielietības notika. Jā, jā, jā. Atklātais lietējā paņēmienā stāstīja par televīziju. Tā sauc moderni pa likumiski noslēgto vienošanu. Bet viņi nelikumiski uzreiz nāk virsū un pieprast tūlīt momentālu maksāt, ka viņš vēl nav nevienu kapēju iegūst savā saimnieciskajā darbībā. Un šī ir apelācijā? Tajās mini uzņēmumi. Tieši ar tiem mazajiem uzņēmumiem. Viņi būtiski iedgājās šitā, te visi tie ierēģi. Jūrmalā, bet šitas ir kāds. Gaisā un atlēgo darbu, kur tu mēnešu, gan zemes Tita, piedod, bet es pēc 20 minūtēm eju lejā, pēc 25 vēlākies. Bet pret tām netaisnībām likt prasmīgi vajag cīnīties. Tas labi, man ir jautājums. Jūs nevar tā kā būt noslaucīt ar viņiem. Šitie viss ir pēc punktiem. Kuri kolēģi šai kustībai, šai likuma taisnošanai, Kādi kolēģi? Kolēģi, kad tu tikai vienīgā šitie tava Latvijas biedrība, kas cīnās par šito... Internetā viss ir uzfilmēts, mēs bijām Siguldā. Es prasīju, vai tie kolēģi vēl citur biedrībā, citā pagastā, citā kolhozā. Citas vēl biedrību? Jā, tieši par šito tēmu. Nu, bet protams, ka visur cilvēki skatās. Marupieši tu pazīst. Protams, un Bruno šodien taisījās atbraukt, bet Bruno saka, ka viņš nekad nebrauc uz šeien, tāpēc, ka viņam nepatīk maksāt parkingus un mašīnai. Es dusmīgs uz Ušakovu. Es ar viņu iepazinās tieši tā, ka bija jautājums, un mēs gājām tieši tāpēc bija, kad citētie paši citētie žīdu sistēma uz līdzenas vietas. Viņiem nem, viņš ieiet aptiekā, pēc nopirkt sāpju zāles. 40 jevriku reizi. Tāda piemēra ir ļoti daudz. Nē, bet šā. Labi, bet es tagad nepārvērtīsim šito par pļāpu notikumu, jo mums šodien tad ir maz vājā. Man ir jautājums, Dita, kā tu domā, kā mūsu valdību piespies, jā, lai viņa reiķinātos ar mūsu, kā tu to nosauc, taisnīgumu komisijas lēmumu? Kā valdība piespies, tad to reiķināties un akceptēt? Jā, mūsu atzīvums. Mēs esam Eiropas Savienības valsts, tad mums jāiet uz tiem likumiem, kas ir Eiropas Savienības. Un ANO deklarācijā ir rakstīts, ka valdībai jā...